Tuvojoties zinību dienai, gadu savus profesionālos svētkus atzīmē pedagogi. Kandavas novadā jau par tradīciju kļuvusi gadskārtējo novada skolotāju konference rīkotīgi gadu citā pagastā. Šoreiz mājastāvu lomā Vānas pamatskola, un svētki sākās ar Vānas skolas jauno himnu. Kandavas novadā šogad neviena skola nav slēgta un jauno mācību gadu uzsāks divas vidusskolas, viena profesionālās izglītības skola, trīs profesionālās ievirzes skolas, bērnudārs un četras pamatskolas. Skola ir gatava, visu strādājām un darījām. Tika remontēts telpas pirmskolas izglītības iestādē Vārpiņa. Tad, ja jūs labi ievērojat, tad šeit parkā ir vairāk celiņi tapuši, lai bērniem rudens dubļainajās dienās būtu ērtāk tikt uz skolu. Viss notiek. Ar šo mācību gadu novadā visiem 5. līdz 9. klašu skolēniem tiks nodrošināts arī brīvpusdienas. Mazāks skaidrības gan ir par jaunā skolotāju atalgojuma modeļu ieviešanu dzīvē. Par to domājam katru dienu, bet vēl visi gali kopējie nav savilkti kopā, jo bērnu skaits vēl var mainīties līdz 1. septembrim. Nu, pienāks 1. septembris, tad arī atlocīsim piedurknes, ķersimies pie darba, tad būs visi rezultāti zinām, tad arī būs galīgais viss rēķins zināms. Kā šobrīd izskatās, būs pedagogi ieguvēji? Es domāju, ka nekas liels nebūs iegūts. Vienīgais ir iegūts tas, kad neru slodze lielāka, jā, jo, diemžēl, tā ir. Kas attiecās uz pirmskolas izglītības pedagogiem, tad tur gan. Tur pašlaik iznāk tā, ka 30 stundu vietā jāstrādā 40 pie pilnas slodzes. Nu, pašvaldība domā to, ka tomēr ļaut strādāt tikai 30. Jau tradicionāli sagaidot jauno mācību gadu novadās 7 nominācijās tika godināti labākie skolotāji. Noskaņojums ir brīnišķīgs. Tāda atzinība no skolas vadības, no bērniem, no kolēģiem, no vecākiem, tas ir kolosāli. Un es esmu vienkārši ļoti pateicīgs Dievam par to, ka viņš man ir devis tādu skolnieks, kur ir tik atsaucīgi, tik zināt, kā ar tik spožām acīm, ka man ir laime viņus mācīt. Bet visskaļākie aplausi skanēja skolotāja Dzintarē Tauriņē, kura skolā nostrādājusi 55 gadus, no tiem 50 Kandavas internāta vidusskolā. Aizvadītais mācību gads gan bijis pēdējais skolotājas lomā, un tagad skolotāja Dzintra nodošoties savai otrai mīlestībai – zīmēšanai. Nu, grūs jau ir gan savādi. Grūti būs. Domāju, kad uz skolā tad nenāks atai 1. septembrī. Jo tad jau būs tā kā bišķiņa skumja. Bet citādi es domāju, ka es ar sevi jau pieradinājis pie tā, cik ilgi es varu. Jo es esmu sasniegusi jau pamatīgu vecumu, lai es vēl tagad varētu strādāt. Jauno mācību gadu Kandavas novadā uzsāks ap 300 pedagogu un vairāk nekā 2000 skolēnu.